So today I wanted to talk very briefly about miracles. Šodien es vēlos nedaudz runāt par brīnumiem. Do we still have miracles today? Vai mēs šodien piedzīvojam brīnumus? The definition of a miracle Brīnuma definīcija is when something happens ir, kad kaut kas notiek, that can't be explained any other way notiek kaut kas, ko tu nevari nekā citādi izskaidrot, unless something supernatural came into the situation. Tas ir tā kā kaut kas pārdabīgs, pāresošs ienāk kādā konkrētā situācijā. We know the Bible has lots of miracles. Mēs zinām, ka Bībele runā par daudz brīnumiem. We know the New Testament has a lot of miracles. Un arī jaunajā derībā netrūks brīnumu. But do they still happen today? Bet vai tie notiek arī šodien? Did that stop when Christ went to heaven? Vai tas apstājās tad, vai tas beidzās tad, kad Kristus tika atgriezās debesīs? Most of the time when we think of miracles today, Lielākoties, kad mēs domājam par brīnumiem šodien, we're thinking of miracles in our own life. mēs domājam par brīnumiem mūsu pašu dzīvēs. And usually it's health. Un parasti mēs domājam to saistam ar veselību. But we're going to talk a little bit today on a broader scale. Bet es vēlos šodien paskatīties uz to plašāk. The miracle that we're even here. Brīnums ir tas, ka mēs šodien esam šeit. If you look at the earth, Ja mēs paskatāmies uz planētu Zeme, there's so many things that have to happen to allow humans to live on the earth. ja mēs paskatāmies uz to, kas notiek, ir tik daudzas lietas, kas ir dod mums šo iespēju, dara šo vidi piemērotu, lai mēs uz zemes varam dzīvot. Ever since man has sat around a campfire at night, Ikreiz, kad cilvēki apsēžās vakarā pie ugunskura, and he's looked into the heavens, un tie skatās uz debesīm, he's wondered, is there anybody else out there? cilvēks lūkojās zvaigznēs un jautā, vai vēl kāds tur ir? When man started to be able to see the other planets with telescopes, Kad cilvēki sāk skatīties, viņiem radās šī iespēja skatīties teleskopos uz citām planētām, they wondered if somebody else is out there. viņi domāja, vai arī tur kāds ir. And most scientists said, yes, there has to be other life out there. Un daudz zinātnieki teica, jā, noteikti ir jābūt vēl dzīvībai tur, But we haven't found it. bet līdz šim mēs neesam neko atraduši. I don't know if there is or not. Es nezinu, vai tur ir vai nav. I do know that this earth has been fine-tuned by God. Bet es zinu, ka šī planēta ir perfekti sagatavota, Dieva sagatavota. God took this earth Dievs paņēma šo zemes gabalu and made it exactly so that humans could live here. un izveidoja tieši par tādu, lai uz šīs planētas varētu dzīvot cilvēku radījumi. If the earth was just a little bit smaller, Ja šī planēta būtu kaut vai nedaudz mazāka, it would change our gravity. tā tūlīt mainītos gravitāte. And gases like ammonia Un, and tā, methane, un tādas gāzes kā amoniaks un metāns, they would stay closer to the earth, tās pietuvotos zemē, closer to the surface of the earth, pietuvotos tuvāk zemē, and it would kill us. un šīs gāzes mūs nogalinātu. If the earth was a little bit larger, Ja planēta būtu kaut nedaudz lielāka, same thing would happen. notiktu līdzīgas lietas. There would be elements that would kill us that would end up, or elements that we need that would end up going into the atmosphere. Un tas, kas izdalās no zemes, viss tas, tie elementi, arī tie mūs nogalinātu, ja zeme būtu pārāk liela. God has fine-tuned this earth. Dievs radījis perfektu šo planētu. If the day was just a little shorter, Ja dienas garums būtu kaut nedaudz īsāks, then it would be colder. tad šeit būtu augstāks. And then there wouldn't be as many crops. Un tad mēs nespētu izaudzēt tik daudz zaļumus, kā tie ir tagad.
lot of us can't get done what we need to have done in 24 hours, so we say, oh, I wish there was 28 hours in a day. Jā, un tad mēs nespētu pat izdarīt tik daudz, cik mēs izdarām 24 stundās, jo mēs jau tagad sakām, kaut man būtu tās 48. If there was a longer day, bet ja diena būtu garāka, and more sun, un vairāk saules, then it would be hotter, tad šeit būtu karstāks, and there would be more wind, un vairāk vēja, and it would be more damaging. un būtu nodarīts daudz ļaunumu. We're fine-tuned exactly the way it should be. Mēs esam perfekti radīti, tieši tā, kā tam ir jābūt. If we were just a few miles, a few kilometers difference between the earth and the moon, Ja mēs kaut pat dažām jūdzēm vai dažiem kilometriem tas atstatums starp mēnesi un zemeslodi mainītos priekš vai atpakaļ, it would change the gravity, tas tūlīt mainītu gravitāti, and it would change the protons and neutrons that are all inside of us and everywhere we look. un atkal tās gāzes stāvokļi mainītos un atkal būtu juceklis. We're not told these things by science. Science doesn't always tell us these things. Science, the study of science. Zinātne mums vienmēr to nepasaka. We hear about evolution. Mēs mācāmies, esam dzirdējuši par evolūciju. We hear about all these other theories. Mēs esam dzirdējuši par tām visām citām teorijām. But just in the last 10 to 20 years, Bet pēdējo 10-20 gadu laikā more and more scientists are saying there's something behind the way all of this takes place. aizvien vairāk un vairāk zinātnieki saka, ka ir kaut kas vairāk nekā tas, ko mēs varam sasniegt, saskatīt. And we're seeing more and more scientists who aren't Christians Un mēs redzam, ka arī tie zinātnieki, kas viņi saka, viņi nav kristieši, come forward and say there has to be an intelligent design of this earth. Viņi saka, ka ir jābūt kādam ļoti inteliģentam radītājam, kas to visu ir veidojis. That's a miracle. Un tas ir brīnums. That you think how big this earth is and how far the moon is and the exact days, all those things were set down by God. Ja mēs domājam par to, cik liela ir šī planēta, par atmosfēras attālumu, par mēnesi attālumu no Zemes, par tām visām lietām, tas ir perfekti radīts, perfekti izveidots. Yesterday I was on the other side of town. Vakardien es biju pilsētas otrā pusē. And I opened up the door and got out of my car. Es atvēru durvis un iekāpu mašīnā. And I thought, what is that smell? Un es domāju, you get out. I got out of my car. Viņš izkāpa no mašīnas, domāju, kas tā par smaku? And I said, what is that smell? It's so good. Smarža izrādās, tā ir ļoti patīkama. And it was flowers. Un tās bija puķis. It just smells so great. Puķis smaržo ļoti jauki. So, if that had happened only one time in your life, Un ja tas ar tevi noticis vienreiz tavas dzīves laikā, if spring only came one time in your life, ja tu esi piedzīvojis pavasari kaut vai vienu reizi savā dzīvē, think how great it would be. iedomājies, cik skaisti tas ir. It comes every year. Bet tas atkārtojās katru gadu. But we don't see it katru gadu. as the miracle that it is. Un mēs to parasti neievēram kā brīnumu, bet tas ir brīnums. Because there's miracles all around us. Un šie brīnumi mums ir visapkārt. And we think that because they happen every day, Un mēs domājam, ja tas visu laiku atkārtojas vai kaut kas notiek katru dienu, that it's not a miracle. tad tas vairs nav brīnums. This morning at 3 o'clock, Šorīt 3 no rīta, when the sun was waking me up, kad saule mani modināja, that's a miracle. tas taču ir brīnums. That it's going to, the earth is going to rotate every single day. Kad planēta Zeme, viņa griežās katru dienu ap sauli un griežās. This week we need to look for the miracles that God has given us. Un šajā nedēļā mums ir jālūkojas uz tiem brīnumiem, kurus Dievs ir devis mūsu vidū. Don't think that a miracle only happens in a hospital. Nedomājiet, ka brīnumi notiek tikai slimnīcās. Don't think that a miracle only happens when a new baby is born. Nedomājiet, ka brīnumi notiek tikai tad, kad bērni piedzimst.
Miracles are all around us. Brīnumi ir visapkārt mums. They still happen today. Un viņi notiek šodien. They're happening right now. Un viņi notiek tieši tagad. Paldies. Jā, un kādi brīnumi notiek katru